teikt šo vareno spēku, mīlestības spēku šīs zemes, kur pietrūkst mīlestības, mēs Tev lūdzam Jēzus vārdā, piepild mūs, izmaini, lai katru reizi, kad mēs atnāktam uz šeien, pie Taviem altāriem, Kungs, lai mēs izmainamies, lai mēs mainamies uz augšu, lai mēs ejam tālāk, nekā mēs esam plānojuši, lai mēs patiešām sasniedzam to, ko mēs pat neesam iedomājušies. Kungs, mēs Tev pateicamies, ka Tu mūs esi radījis citu citam, ka mēs varam citu citam palīdzēt, mēs Tev pateicamies, Dāvs, ka mums ir īpaša misija uz šīs zemes, ka mums ir īpaša misija uz šīs zemes atnest gaismu, atnest siltumu, atnest mieru. Mēs Tev pateicamies, Dāvs, ka mēs esam miera bērni. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka mēs mainamies, mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam. Un lai šī diena, patiešām, lai šī diena ir diena, kad mēs izmainamies, kad atnāk izmaiņas, Kungs, ka mūsu lūkšanas tiek piepildīts, Kungs, ka Tavs garš to izdara un piepildu šīs zemes, jums joprojām rada. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu mūs esi devis. Jēzu Kristu, mēs Tev pateicamies. Kungs, lai izlīst Tavs gars, kā varena ūdeņi, kā ūdens krītums, lai nāk par mums, lai izlīst. Es Tev pateicos, Tēvs, ka mums ir dota šī cerība un ticība, Kungs, ka mums ir dots cerēt vairāk, ticēt uz neredzamo, saņemt to, ko pat Tu neesi plānojis. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu nolas mūsu domas, ka Tu dzīvo mūsu sirdīs ar svēto garu. Mēs Tev slavējam, Tēvs, maini mūsu sirdis, maini mūsu nodomas, Kungs, lai no sirds pārpilnīs muti runā, lai mūsu runa mainās, lai mūsu valoda mainās, lai mūsu lūkšanas mainās. Mēs Tev lūdzam, Svētais, ka šodien piepild mūsu muti, Kungs, ar saviem vārdiem, tā kā Tu to gribi. Mēs Tev atdodam šodien, Kungs, Tavās rokās, visu sevi. Mēs Tev lūdzam šodien Jēzus vārdā, mēs Tev lūdzam pēc brīnumiem un zīmēm. Jā, mums uz šīs zemes ir vajadzīgi brīnumi un zīmes, Kungs, lai jūstu tuvāk Tavu plecu, lai jūstu tuvāk Tavu roku, lai sajūstu Tevi. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, par mūsu zemi, par Latviju mēs Tev pateicamies. Mēs piesaucam Kristus asins par mūsu robežām, mēs piesaucam Kristus asins par mūsu valdībām un varām, Kungs, Jēzus vārdā, Jēzus Kristus vārdā, lai nāk gudrība no augšienes, to, ko cilvēks nevar saprast un izdomāt, kas ar Tava palīdzīgā roka palīdz. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka mēs esam īpaša zeme. Mums ir īpaša himna, kāda nav nevienai tautai uz šīs zemes. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, par to. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka mūsu senči ir sākuši lasīt pirmos burtus, nevis ABC, Kungs, bet Bībelē. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka mūsu pirmā iespējastā grāmata ir Bībele. Es Tev pateicu, Kungs, es Tev slavēju, ka mūsu tautai ir liela nākotne, ka mūsu jaunieši atgriezies atpakaļ no tālām zemēm, ka viņi atbrauks atpakaļ uz savu zemi. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu pacelsi savu zemi, Tu pacelsi atkal labklājībā, Kungs, spēcīgā ticībā. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, stiprin katru altāru šodien, kas pielūdz Tevi, stiprin, lai Tavs gars stiprin, lai savieno, Kungs, šo Tavu tautu vienā vienotībā. Kungs, Jēzus, ar savieno. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu mūs esi radījis. Tu mūs esi radījis, lai mēs šīs zemes piepildītu īpašu misiju. Mēs Tev pateicamies, Tēvs. Mēs gribam katrs to zināt, un mēs Tev lūdzam šodien. Jēzus vārdā atklāj mūs šos labos darbus, kam dēļ mēs esam radīti. Jo Tavs vārds runā, ka mēs esam Dieva darbs, radīti Jēzu Kristu labiem darbiem, ko Dievs jau iepriekš ir sagatavojis, lai mēs Tajos dzīvot. Tēvs, mēs gribam dzīvot šajos darbos. Tēvs, atklāj mūs šos darbus. Mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam šodien. Jēzus Kristus vārdā mēs Tev pagodinām. Tu esi varens Dievs. Tu esi varens mīlestības pilns Dievs. Tu esi Tēvs, kas daudz piedod. Tu esi Tēvs, kas dziedina, kas paceļ, kas sūta savus sūtnes. Mūsu ceļā mēs Tev pateicamies, Tēvs. Mēs Tev slavējam. Halleluja. Slava Tev, Kungs. Slava. Halleluja. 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 Slava Tev. Pasakstam lakšstāvošanam. Es slavēju to kungu par Tevi. Es slavēju to kungu par Tevi. Tas ir labi, ka Tu atnāc. Amen. Jā, es arslavēju par jums visiem, ka mēs esam kopā. Amen.
Halleluja. Mēs svētām mūsu mazos. Redz, kā bērns steidzās, pilnīgi skriešus steidzās uz stundiņām. Ko? Kas to būtu domājis, ka kāds tā skries mācīties? Nu, jūs varat sasiesties arī tuvāko, būs siltāk. Arī vien pat pa visu rindu, vai ne? Nāc tuvāko. Labi. Paņem kādas līdzi pa ceļam nākošais. Vasak, man vajag, lai tu atnāc līdzi, būs siltāk. Tad man nāc līdzi man uz vienu vietu, uz ločielu. Tā. Es šodien gribu runāt par lūkšanu, kā ticības, kā tādu instrumentu. Mēs zinām par to, vai nekad Dieva vārdā ir teikts, ka lūkšana pati savā spēkā piepilda lietas. Pati savā spēkā. Un mums ir jālūdz, bet viņi pati piepilda savā spēkā. Es gribu palasīt vienu brīnišķīga Dieva vīra grāmatiņu. Nedaudz jums priekšā notikumies. Nu, varbūt kāds to ir dzirdējis, bet varbūt kāds nē. Tāpēc es viņu nolasīšu notikumu ar tādu varenu Dieva vīru, Dieva kalpu, kurš sekojas ir Dievam, kurš patiešām ir nesis viņa krustu. Un ir daudz šīs zemes izdarījis tam, lai mēs joprojām pazītu Dievu. Tas ir Kenneth Hagens. Atcerieties tādu vārdu. Kenneth Hagens. Tas ir liels Dieva vīrs, kas ir ļoti daudz darījis Dieva valstības labā. Un viņš runā par ticību daudz. Viņš ir tāds ticības pamatlicējs arī. Viņš saka, ticība saka, tas ir mans, man tas ir tagad. Tas ir mans, un man tas ir tagad. Cerība saka, kaut kad es to dabūšu. Kamēr tu cerēsi, atbildi, tā arī nematerializēsies. Bet tiklīdz tu sāksi ticēt, viss notiksies. Šo patiesību es apguvu pirms daudziem gadiem, atrodoties slimnīcas gultā, te viņš, nu, savu, viņa liecība šeit būs, kā viņam gājas. Biju gulējis tajā gultā 16 garus mēnešus. Patiesībā visu mūžu biju slims. Nekad nebiju skrējis un spēlējies tā, kā to darīja citi bērni. Man nebija normālas bērnības. 15 gadu vecumā es pilnībā tiku piesaistīts gultai. Pie manis tika aicināti 5 ārsti. Viens no viņiem strādāja Mejo slimnīcā un tika uzskatīts par vienu no labākajiem Amerikas ārstiem. Viņi visi bija vienis prātis, ka man nav nekādu cerību uz atveseļošanos. Pēc medicīnas zinātnes rīcībā esošajiem faktiem, neviens tādā stāvoklī, kādā biju es, nebija nodzīvojis ilgāk par 16 gadiem. Paldies Dievam, ka šodien mums ir pieejamas labas grāmatas un ieraksti par ticību un dziedināšanu. Tajā laikā nebija daudz informācijas par šo tēmu un par to, kas bija, man nebija nejausmas. Ja es piesaistīts gultē 24 stundas dienā, atliek daudz laika lūkšanai. Es lūdzu stundām, dienu pēc dienas, nedēļu pēc nedēļas, mēnesi pēc mēneša. Es raudāju un lūdzu, dārgais kungs Jēzu, lūdzu dziedini mani. Es lūdzos, lai viņš mani dziedina. Reizēm es lūdzos visu nakti. Es biju glābts, bet mana lūkšana neatnesa nekādus rezultātus. Es mēdzu lūgt un biju pārliecināts, ka Dievs mani ir dzirdējis, jo man bija kaut kāda garīga nojausma. Es jūtu, ka tas ir noticis. Tad es sataustīju savu pulsu. Mana sirds nepukstēja pareizi. Manas kājas joprojām bija paralizētas, ar ādu apvilkti kauli, kuros nebija dzīvības. Manos augšstilbos un lielos nebija ne miesas, ne muskuļu. Es sāku raudāt un teicu, kungs, es domāju, ka tu mani dziedināsi. Es jūtu, ka tu to darīsi, bet tomēr tu neizdarīji. Es nespēju to saprast, kādu mēnesi es pat neskatījos uz Bībeles pusi. Biju nolēmis, ka labāk padošos. Tad es nonācu tieši līdz nāves vārtiem, līdz nāves agonijai. Un uz manas gultas galgaļa bija norīvējusies, laka vietās, kur biju turējies. Cenšoties ar visu savu būtību cīnīties pret nāvi.
tad es no jauna atgriezos pie Dieva vārda. Un kaut arī nesapratu, ko daru nepareizi, es mēģināju rīkoties saskaņā ar to. Es saņēmu palīdzību un kaut kā tiku pāri uzbrukumiem, bet joprojām nebiju ieguvis savu dziedināšanu. Beidzot, 1934. Gada augustā, otrā dienā, pēc tam, kad biju pavadījis gultās 16 mēnešus, ap pusdeviņiem rītā es lūdzu Dievu un teicu kungam, Dārgais kungs Jēzu, kad tu biji uz zemes, tu teici Marka 11.24, visu, ko jūs lūgdami lūgsit, un angliski ir teikts, visu, ko jūs vēlaties, kad lūdzat, ticiet, ka jūs dabūsiet, un angļu valodā teikts, ticiet, ka saņemat. Nevis dabūsiet, bet saņemat jau. Ticiet, ka jūs saņemat. Tad angliski iznāk. Tad jums tas notiks. Dārgais kungs Jēzu, es vēlos būt dziedināts. Tu teici, kad jūs lūdzat, es esmu lūdzis. Tu teici, ticiet, dārgais kungs Jēzu, ja tu stāvētu savā ķermenī šeit pie manas gultas tā, kā to dara mana mamma, un ja es varētu tevi redzēt tā, kā es redzu savu mammu, un ja es spētu iztiept savu roku un aizsniegt tavējo, kā es varu aizsniegt mammas roku, un ja tu man teiktu, dēls problēma ir tajā, ka tu netici, man būtu tevi jāatbild, tu melo, jo es ticu. Es to teicu laipni, nevis augstprātīgi. Tad viņš tādā veidā izrunājas ar Dievu, ja? Ar Jēzu. Kad biju to pateicis, viņš runāja, uzrunāja mani. Tajā dienā es atklāju ticības noslēpumu. Saproti, ka Jēzus mani neuzrunāja fiziskā veidā, kā to dara cilvēks. Viņš nav šeit savā ķermenī, bet Svētais Gars ir šeit, un Svētais Gars nerunās no sevis. Jēzus teica Jāņa 16.13, bet runās to, ko dzirdēs. Svētais Gars to runā, ko viņš dzird no Dieva. Ja? Svētais Gars dzirdēja Jēzu, to sakām, un viņš uzrunāja manu garu. Manā iekšienē tika izrunāti šādi vārdi. Jā, tu tici. Tava ticība ir saskaņā ar to, ko tu zini. Tomēr šī rakstu panta noslēgumā ir teikts, ticiet, ka jūs saņemat, tad tas jums notiks. Tad es to ieraudzīju, biju sajūsmā, it kā kāds manā iekšienē būtu ieslēdzis gaismu. Es to momentāni ieraudzīju. Es izsaucos, dārgais kungs Jēzu, es to redzu, es redzu. Man ir jātic, ka es saņemu savu dziedināšanu. Man ir jātic, ka saņemu savu dziedināšanu savai sirdī. Neskaties uz to, ka tā joprojām sitas nepareizi. Man ir jātic, ka saņemu dziedināšanu no savas paralīzes. Kaut arī dabīgi skatoties, es joprojām esmu paralizēts. Un ja es ticu, ka to saņemu, tad tas man notiks. Es to agrāk nekad nebiju vēl pamanījis. Es vispirms vēlējos saņemt dziedināšanu un tad tai noticēt. Bet tādā gadījumā nav vairs nepieciešams ticēt, jo tu jau to zini. Es sapratu, ko biju darījis līdz šim. Šo mēnešu laikā es biju cerējis, ka saņemšu dziedināšanu, un tas nenostrādāja. Sekodams vārdam un svētajam garam, tu rīkosies automātiski. Lai gan manas ilgstošās slimošanas laikā reizēm nepārāk labi spēju rīkoties ar savām rokām, tomēr tajā brīdī varēju tās lietot. Paralizēta bija mana ķermeņa lejasdaļa. Pēc tam, kad biju saņēmis šo atklāsmi no Dieva vārda, es tūlīt pat pacēlu savas rokas. Neviens man neteica priekšā. Nespēju izskairot, kāpēc tā rīkojos. Es vienkārši to izdarīju. Debesu Tēvs, dārgais kungs Jēzu, paldies Dievam, es esmu dziedināts, es lūdzu, es ticu, ka esmu dziedināts. Tagad es to izrunāju pareizā laikā. Tad, nu, tagad nē, ja tas ir domāts. Ticība ir tagad. Ja tas nav tagad, tad tā nav ticība. Ticēšana, ka reiz tikšu dziedināts, nav tagadnes laikā, tāpēc tā nav ticība. Paldies Tev, dārgais kungs Jēzu, par manu dziedināšanu, es teicu. Es ticu, ka mana sirds ir vesela. Es ticu, ka esmu dziedināts no paralīzes. Paldies par mana ķermeņa dziedināšanu. Es neuzņēmu laiku un saprotu, ka daži mirkļi var šķist kā ilgs laiks, bet domāju, ka šādi viņu slavēju kādas 10 minūtes.
Šajās 10 minūtēs es viņam pateicos, jo mana sirds bija vesela un mans ķermenis dziedināts. Protams, ka tajā pašā laikā Sātans mani izaicināja. Viņš cīnīsies pret katru soli, ko sper uz priekšu. Viņš momentāni teica, tu nu gan esi viens, tu saki, ka esi kristietis, bet tagad melo. Citā reizē viņš būtu noliedzis, ka ir Elle vai Uguns ezers, bet šoreiz viņš man teica, vai tad tu nezini, ka Bībelē teic, ka visi meļi dabūs savu galu Uguns un sēra ezerā? Jā, Velns, es to zinu, atbildēja, bet es nemeloju. Es zināju, ka tas ir Velns, jo viss, kas rada šaubas vai atņem drosmi, ir no ienaidnieka. Viņš tā teica. Nē, tu meloji. Tu teici, ka esi dziedināts, bet neesi. Patausti savu sirdi. Man bija ieradums sataustīt un pārbaudīt savu sirdi. Un neapzināti es sniedzos, lai to sajustu. To darot, es uzsito roku un teicu, nedari to. Tagad klausies manī. Velns, ko es tev ne... Tagad klausies manī, Velns. Es neteicu, ka jūtu, ka esmu dziedināts. Ja es būtu to teicis, es būtu melojis. Es arī neteicu, ka izskatos pēc dziedināta. Ja būtu to teicis, tie arī būtu meli. Es neko neteicu par to, ko redzu vai jūtu. Es teicu, ka ticu, ka esmu dziedināts. Es ticu, ka esmu, un es saņemu atbildi uz savu lūkšanu. Ja tu apgalvo, ka es tam neticu, tad tu melo starp citu. Tu tik un tā esi melis. Jēzus to ir teicis par tevi. Jēzus Kristus, Dieva dēls, būdams uz šīs zemes, teica Marka 11:24. Visu, ko jūs vēlaties, kad jūs lūdzat, ticiet, ka jūs to saņemat, un jums tas notiks. Jēzus to teica, un viņa teiktais ir patiesība. Es tam ticu. Ja es tam ticu, tad man tas notiks. Es ticu viņam tieši tagad. Ja vēlies strīdēties un ņemties par to, tad ej un strīdies ar Jēzu. Es to neesmu teicis, viņš to neteica. Tas vēl no apkusināju. Es turpināju tālāk pateikties un slavēt Dievu par atbildi. Šķiet, ka biju viņu slavējis vēl kādas 10 minūtes, kad no manas sirds, no mana gara tika izrunāti šādi vārdi. Tu tici, ka esi dziedināts, bet dziedināti cilvēki, veseli cilvēki neguļ gultā. Viņiem ir jābūt augšā. Pareizi es atbildēju, jā, kungs, tev taisnība, es celšos augšā, slava Dievam, es celšos augšā. Redz, es ticēju, un ticība iegūst to, par ko tic. Ticēt nozīmē spert nākamo soli, un tev ir jāspēr visi soļi. Es neizskatījos labāk, nedzjūtos labāk. Fiziski es nejūtu sava ķermeņa lejasdaļu. Es joprojām biju daļēji paralizēts. Es varēju lietot 2/3 no sava ķermeņa augšdaļas. Lai varētu lasīt Bībeli, es gulēju, atspiedies uz lieliem spilveniem. Es uzrausos sēdus un pievilku savus ceļus pie krūtīm. Tad es ar piepūli sagriezu savu ķermeni un izstūmu kājas no gultas. Es satvēru gultas stabu, un izrāvu sevi no gultas. Manas kājas saļima uz grīdas, kā koka pagales. Es zināju, ka tās tur ir, ne tāpēc, ka tās jutu, bet tāpēc, ka es tās redzēju. Mani ceļi lodzījās. Tā es tur stāvēju, turēdamies pie gultas staba. Mani ceļi jau sniedzās līdz grīdai. Telpa ap mani sāka griezties. Vēlns ik brīdi cīnījās man pretim. Manā prātā šaudījās domas, kā automāta lodes. Tu nevari staigāt, tu taču to zini. Tu neesi dziedināts, un tu to zini, tu melo. Tu tūlīt nokritīsi uz ceļiem, un tev būs tur tā jāguļ. Viens no labākajiem veidiem, kā tikt galā ar vēlnu, ir viņu pilnībā ignorēt. Tāpēc es nepievērsu viņam ne mazāko uzmanību. Es rīkojos tā, it kā viņš nebūtu neko teicis. Turēdamies pie gultas staba, cik stipri vien varēdams, es mazliet pacēlu vienu roku un teicu, paldies Dievam,
Es esmu dziedināts. Es vēlos pasludināt visu augstā Dieva Kunga, Jēzus Kristus un debesu eņģeļu priekšā, ka arī velna un ļauno garu priekšā, ka Dieva vārds ir paties, un es ticu, ka esmu dziedināts. Es tam ticu. Vecā istaba griezās ap mani, jo bija gulējis guļus stāvoklis 16 garus mēnešus. Es aizvēru acis, varēju manīt, ka griešanās ir imusies. Es atvēru acis, viss atkal bija savās vietās. Un es atkal teicu, paldies Dievam, saskaņā ar vārdu, es esmu dziedināts, es tam ticēju. Un tad es sajūtu kaut ko līdzīgu siltumam, kas pārņem mani no galvas uz leju. Šķita, ka tas līst par mani tā, it kā uz manas galvas būtu izlieta burka ar siltu medu. Tas lija par visu manu ķermeni. Tad tas sasniedza manus gurnus. Sajūtas sāka atgriezties mana ķermeņa lejasdaļā. Dažas sekundes es jūtu mokošas sāpes. Es jūtos tā, it kā kāds manas kājas durstītu ar miljoniem adatu. Es būtu kliedzis, ja nebūtu jūtujies tik labi. Pat sāpes var šķist labas tad, kad iepriekš neesi spējis just neko. Tad es sajūtos normāli. Paralīze bija mani atstājusi. Es teicu, tagad es staigāšu, un es staigāju. No tā brīža es neesmu pārstājis to darīt. Šādi es apgūtu ticības principu, kuru mācu jums, ka tas darbojas, lai saņemtu visu, ko Dievs mums ir sagādājis. Skaisti, ja? Slāv Dievam! Patiešām te der aplaudēt, aplaudējam. Tas ir Kunga darbs, tā ir liecība, tā ir viņa liecība. Tas ir brīnišķīgi, tās ir cīņas, kas mums jāizcīna, gan vēlns mums runā. Dieva vārds mums runā, bet mēs nespējam noticēt, un pie katām kaut kādām tādām cīņām vēlns ir tūliņās klāt, viņš saka, nē, nu ko tu nevajag. Tad viņš vēl aicina palikt cerībā, nevis ticībā, jā? Tad atceramies, jā? Mūsu Bībelē bišķi savādāk ir teikts, un redzat, ka uzreiz cilvēks nesaprast to, jā? Mūsu Bībelē ir teikts, ka dabūsit. To, ko lūksit, dabūsit, un mums liekas, ka tas būs kaut kad. Bet faktiski ir teikts, ka jūs saņemat, ja jūs ticat, ka jūs saņemat, tas nozīmē, tagad jūs saņemat. Ja? Šī ticība nav tāda burvība, ar ko tu var panākt visu, ko tu gribi. Ja? Jo tev ir, tu vari dabūt visu, ko tu lūksi, bet tev ir jālūdz saskaņā ar to, ko Dievs sola. Viņš jau nedos tev to, ko viņš nav solījis. Dziedināšana viņš ir solījis. Ja? Bet, teiksim, ja kāds bandīts lūks tagad, es tagad ticu Dievs, ka es tad varēšu tur kaut ko tur ļoti labi tur nozakt un nogalināt un vēl kaut ko, ja? Nu, saprot, nu, Dievs tur nepalīdzēs, tur būs cits kungs, kas nāks viņam palīgāt, tur nebūs Dievs, ja? Bet šeit ir cits kaut kas, es šeit runāju par to, ka tad lūkšana, kas balstās uz Dieva vārdu, lūkšana, kas balstās uz to, ka tu tici tam, ko ir teicis Kristus. Un es ticu, ka viņš arī, tu arī, tev ir kaut kāda cerības. Es jau šodien ļoti gribētu, lai šodien tava cerība pārauga ticībā. Tava cerība pārauga ticībā. Jo vēlns ir daudz ko salicis mūsu dzīve, daudz ko saveidojis. Aiz to, ka mēs daudz ko nezinām, aiz tā, ka mēs klusējam un nelūdzam, aiz tā, ka mums nav laika vispār padomāt par Dievu vārdu. Viņš mums tik daudz raiža un problēmas sagādājas, ka mēs esam ritenī, mums šim vīram griežās galva, tāpēc, ka viņš gulējis ir. Mums griežās galva reizēm ne no tās gulēšanas, bet no tā, ka mēs skrienam nenormālus priekš uz atpakaļ. Ja? Tā arī ir. Ka vienkārši mēs nevaram apstāties, ja? Jo, lai ar Dievu parunāt, kā tu vari runāt ar savu bērnu, tu skrien, tad viņš jāvēl līdzi visu laiku, ja? Bet, nu, Dievs nebūs tāds, ka viņš tev, viņš kā, ir kāds brīdis, ka viņš tev skrien pakaļ kā mazam bērnam, bet tad pienāk moments, kad viņš saka, klausies, ja tu gribi man aprunāties, tad, nu, apsēdies un parunā. Teiksim, ja tu gribēsi parunāt ar mūsu pilsētas mēri, tev būs jāpiesakās iepriekš, jāpierakstās jau uz konkrētu laiku, jāsapucējās. Un mierīgi ēt viņa kabinetā, nevis ēt, jāpasaka, klausies, iznāca ārā mērkungs, man te jāskien uz veikalu vēl, un tur bērniem putru jānopēk, un jāizmazgā veši, man vajag ar tevi parunāt, bet paskien man līdzi višķi. Nu, kopīgi padarīsim kaut ko, jā. Ir jāapstājas reizēm, jā, un jāpadomā, kas vispār ir, un parunāties. Viņš svētās, kas arī grib runāt ar mums, jā. Viņš grib runāt, viņš ir mūsos, viņš grib runāt ar mums. Bet mēs nedzirdam to, jā. Un tad šis cilvēks ir daudzus gadus, viņš bija lūdzis, ja? Viņš pēc tam, tas viņa jaunībā. Viņš pēc tam ir daudzus gadus, tev man ir no šīs grāmatīgas bildītu viņu arī, ja?
Viņš ir sirms kungs jau tagad, ja? Viņš mums ir aizgājis jau, pie Dieva jau aizgājis, man liekas, man tā liekas. Pagājuši gadu, man liekas, ja? Jā. Tad viņš ir šīs te, viņam ir šī te liecība, ko Dievs ir pie cilvēka izies, viņš to, faktiski, es esmu daudzkārt šo te nu, notikumu lasījusi, varbūt drusku savādākā interpretācija un krieviski, varbūt no sākuma laikam es lasīju. Bet jā, man šīs notikums vienmēr ir licis aizdomāties par manu ticību, jā? Un šis cilvēks nav labāks par tevi vai mani. Viņš vienkārši, viņš saņēma visu dūšu un cīnījās pretim. Redzat, kamēr viņš nebija nonācis šai agonijai, viņš tā kā, arī tā kā, nu, tur tā, jā, bet tas bija pēdējais moments, kaut kas, ka viņš saņēmās pa īstām. Tad atceramies šodien. Ja jūs lūksiet, patvienam vaļāt šo te rakstvietu, tad tas bija Marka, ko viņš teica, kas bija Marka? Marka 11, jā? Atvienam vaļa Marka 11. Divdesmit trīs, divdesmit četri. Tā. Tad viņš saka, 22. viņš saka, ticiet uz Dievu. Tas ir pirmais, viņš saka. Un pēc tam viņš saka, jo patiesi es jums saku, ja kas šim kaunam sacīs celies un meties jūrā un nešaubīsies savā sirdī, bet ticēs, ka notiks, ko viņš saka, tad viņam tas notiks. Tad mēs redzam, ka Angļu Bībelē ir tulkojums tas, kurš tic, ka viņš saņem. Tad arī viņš saņem, jā? Nu, es šeit nemeklēšu Angļu Bībelē, es ticu tam, kas tur ir rakstīts, ja tagad šī grāmatiņā. Tad tas, kad viņš saņem. 24, jā. Tāpēc jums saku, visu, ko jūs lūgdami lūksit, ticiet, ka jūs dabūsit, tad jums tas notiks. Bet īstais lūgums ir, ticiet, ka jūs saņemat. Ticiet, ka jūs saņemat tagad, patreiz tagad. Tas ir svarīgi. Es par šo gribēju, ar šo notikumu es gribēju sākt. Runāsim tālāk, tad par lūkšanu. Te vienalga šeit ir, nu, ticība, tad protams, ka ticības pilna lūkšana, ticība, lūkšana, kas balstās uz ticību, ja, un uz kādu ticību? Ticību tam, ka tas, ko Dievs ir teicis, ka tā ir patiesība. Tas darbojas. Ticība. Tad lūkšana, kas ticībā izteikta. Es gribu teikt, ka arī Salamans, ne Salamans, bet Dāvids, kad viņš daudz lūdz Dievu, ja, mēs zinām, Jēzus lūdz Dievu arī, ja? Atveram 25. psalmu, Dāvida dziesmas, ja? 25. psalmu. Ar pašu pirmā pānti jau sākot. Viņš saka, uz tevi, kungs, es paceļu savu dvēseli. Mans Dievs, un uz tevi es ceru. Nepamet mani kaunā, lai mani ienaidnieki par mani nepriecājas. Tiešām neviens, kas uz tevi gaida, nepaliks kaunā. Kaunā paliek tie, kas viegloprātīgi tevi atstāja. Kungs, dari man zināmus tavus ceļus. Māci man tavas tekas. Un faktiski, mēs varam teikt tā, ka arī šis vīrs, viņš gribēja zināt, nu kas, kā, viņš zināja, ka Dieva vārdam ir jānostrādā. Viņš zināja, ka ticībai jānostrādā, bet kaut kas nebija pareizi tajā visā, ko viņš darīja. Un ko es jau teicu, tāpēc arī mūsu dzīvēs ir kaut kādu momentu, ka mums arī kaut kas tikai liekas, Dievs neatbild, Dievs atbild, bet varbūt mēs viņu nesaprotam. Mums ir pārāk maz laika pakavēties, mēs pārāk maz domājam par to, mēs pārāk maz esam runājušies ar Dievu. Ir lietas, ko mēs kaut ko nesaprotam. Šis vīrs arī, viņš nebija sapratis kaut ko, viņš ilgi bija lūdzis, no sirds lūdzis. Un viņš patiešām gribēja dziedināties, nu tu taču saproti to, vai ne? Bet kaut kas nenostrādāja. Un tāpēc es gribu šeit vēl vienu lietu teikt. Tas, kas skar Dievu, mums ir jāmācās tāpatās, kā mums jāmācās reizrēķins, tāpatās, ka mums jāmācās kaut kādi likumi vai kā pareizi rakstīt, kā saprast Dievu. Arī tas ir jāmācās. Un varbūt tas pat ir pats galvenākais, nekā tas pārējais.
Jo tad, ja tu zināsi, kā saprast Dievu, ja tu zināsi, sapratīsi, kā no viņa palīdzību saņemt, tev daudz lietas uz šīs zemes, tik viegli viss notiks. Daudz, daudz viegli, nekā tavā dzīve notiek. Bet tur ir tas, tu izlasi vārdu, tu viņā neiedziļinies, tad liekas, nu, tas ir nopriekš manas. Tagad grāmatu lasi, jā. Es gribu teikt, ka šī grāmata nav tāda grāmata, ka tu vienreiz izlasi un viss. Šo grāmatu lasiet visu dzīvi. Un svētais gars tev atklās un atklās un atklās. Būs lietas, ko tu neesi saprats un atklāmiši tev atklās. Un tavām lūkšanām jābalsies uz to, kam tu esi noticējis šajā vārdā, ka tu esi lasījis. Bet tad Dāvids bieži lasa, mēs sakam, zināt, Dāvids bija karavīrs, viņš bija, nu labi, viņš bija labs dziedonis, viņš dziedāja, viņš bija arī žēlsirdīgs. Viņš bija vīrs, kurš gan raudāja, gan ar vienu citienu varēja sacirst kādu gabalos. Viņš bija savās izjūtās, viņš bija karsts, jā, vīrs. Un tajā pašā laikā mēs varam teikt, nu, ko tu tādam drosmīgam vīram, ko tu viņš te parādi, kādiem bēl no ienaidniekiem? Viņš saka, paglābi no maniem ienaidniekiem. Tad viņš vienmēr savās cīņās, savā dzīvē, viņš balstījās uz to, ka Dievs viņam palīdzēs, viņš bija sajūtis viņu, viņš zināja, ka savā dzīvē, viņš bija tāds vīrs, ka viņš nesteica, o, es esmu varenais ķēniņš Dāvids, un man es visu esmu panācis pats. Viņš nebija tāds. Viņš teica, es nevaru bez Dieva. Arī savam dēlam viņš beigas salinot, ka tur šos baušus tu pie sirds, tas ir pats galvenais tavā dzīvē. Tas nav tik svarīgi, ko es tev atstāju, tur mantas, mājas, pilis, un nezinu ko, tas nav pats galvenais. Galvenais, lai tu tos baušus turēt savā sirdī. Tad te viņš atkal, viņš te lūdz. Viņš teica, piemini man, kungs, savu laipnību, savu žēlastību, un žēlsirdību un žēlastību, kas ir mūžīga. Tad viņš bija domājis par to. Viņš zināja, ka viņa mūžīgi nepiemini manus jaunības grēkus un pārkāpumus, bet piemini mani pēc savas žēlastības, savā lielajā laipnībā. Ak, kungs. Tad viņš zināja, ka Dievs ir laipnāks, viņš Dievs ir labāks nekā cilvēks. Viņš zināja, ka viņš ir daudz labāks nekā viņš pats. Viņš griezās, viņš saka, Dievs maini man. Tas varētu uzmēt, Dievs maini man, palīdz man. Palīdz man šajās kaujās, šajos pārdzīvojumos. Ja mēs paskatāmies tālāk. Tāpat tās tālāk, tur pa vidu nelasīsim, bet tālāk. Uz 12. Pāntu aizējām. Kas ir tas vīrs, kur tas kungs bīstas? Viņš it kā runā. Tāpat kā Kenneth Hagins runāja ar svēto garu. Arī Dāvids runā tāpat tās. Tev vēl it kā nav mācības par svēto garu, bet viņš jūta, ka viņš runāja Dievu. Viņš nezināja. Viņš stāvēja un runāja. Varētu domāt tā, nu, zinat, tā, ir tāda jocīga cilvēka, kas saka, nu, jāparunā ar to visgudrāko kādu, jāparunā. Tad cilvēks paņem parunā, jā, parunājas. Man bija tāda grāmata, kas man mācīja, faktiski, nu, grāmata, kas man kopā strādāja Ventspils rajona padomē kādreiz, gan bija galvenā grāmatveda, un Zolīda kundze, tāda jauka, un viņa man teica tā, viņa saka, Ines, man vajag parunāt ar kādu gudru cilvēku. Nu, viņa tagad reizē gribēja, lai es viņu paklausos, jā, bet principā viņa vienalga bija, kas klausās un neklausās. Lai gan viņa teica tā, ka viņa labāk, ka kāds tomēr ir tā istaba, kāds tā kā rāda, izmaz, ka pat ja nesaprot, bet lai, nu, tā kā pamāja galva, tā kā ir jūs ko paskatīt, es viņa bija grūti tā patrunāt. Varbūt var tā patās grūti parunāt, tas ir pie spoguli un runā pats ar sev. Un viņš saka, man vai kādu, viņš atnāca, viņš saka, tu dzirdi mani, viņš saka, nu atnāca paklausi, es tev pastāstīšu, es saka, zin, bet es jau viņš tajā pašā sākumā, es diez vai es sapratīšu, ko tu man tur stāsti tagad. Un tad ņem viņu stāst, viss, kas grāmatieši, tie zina, visu tos grāmatējums pa kārtē, kur tur, nu kā viņi tur ir likusi un darījusi, viņi grib izprast, kāda tur labāk būtu. Viņi visi izstāsta, un es māju galvu, es sev iešu, tā kā es lūdzu, saka, svētais gars, palīdz viņai saprast, svētais gars, palīdz viņai saprast, svētais gars, palīdz viņai saprast, dar viņu gudru šo sievu. Un viņi pēkšņi saka, saprat! Viss kārtība saprat. Ines, es tev dīšu, es tev vēl kādreiz tāpat tās palūkšu, paklausīties. Es jau neko nedaru. Ne, bet man vajag pateikt, ja? Man vajag izrunāties. Mums vajag izrunāties, ja? Un ir lietas, ko tu esi Dievam var teikt. Nu, viņš saka, ko viņš saka? Viņš saka, domā, viņš saka, ja? Kas ir tas vīrs, kas to kungu bīstas, viņš prasa, ja? Tam viņš māca ceļu, pa kuru ir jāstaigā. Tas, kas bīstas Dievu, ja? Tādām cilvēkām Dievs māca tos ceļus, kādus ceļus, pa kuriem ir jāstaigā. Pats viņš
baudīs, un tad par tādu cilvēku ir tālāk teica, pats viņš baudīs labumu, un viņa dzimums iemantos zemi. Kāpēc Dāvids gribēja būt tāds, kas bijis tas Dievs? Tāpēc, ka viņš saka, ka tāds viņam būs pašam labums, un tad visa viņa ģimene iemantos zemi, tad viņa būs ietekmīgi cilvēki, viņa dzimums tālākais, kas ies. Ja? Tā kunga draudzība ir ar tiem, kas viņu bīstas. Tad tādā veidā var iegūt draudzību ar Dievu. Un viņa derība ar viņiem vedīs viņus pie īstās atziņas. Tad tu dabūsi izpratni kaut kādu no Dievu. Tā kā Kenets Hagins, viņš dabūja izpratni no Dievu. Viņš bijās, viņš gribēja, viņš cerību nelika vairs ne uz vieniem ārstiem, ne uz ko. Viņš cerību lika pilnīgi uz Dievu. Jo ārsti pateica, tur 16 gadu tev ir, tu jāmirst. 16 gadu tev ir. Nu jā, tur... Tu vari stāstīt to notikumu? Filma ir labi, jā, par viņu. Kādreiz paskatīsimies, jā. Viņš šodien bija miris un augšām celās, tur visās lietas viņa notiek. Bet tas ir, šis ir par šo te momentu, tieši no tās paralīzes, kā viņš tiek laukā. Un tātad... Pazūda man. Tas kungs draudz... Tā kunga draudzība ir ar tiem, kas viņu bīstas, un viņa derība ar viņiem vedīs viņus pie īstās atziņas, tad pie saprašanas, pie gudrības, ja? Manas acis raugās uz to kungu vienumēr, jo viņš manu kāju izvelk no tīkla režģiem. Tu var droši iet par tīklu, pat ja kā ieķersies, tas kungs tev izvelks, viņš skaties uz to kungu, ja? Tad varam teikt, liels karavadons, viņš ir bagāts ķēniņš, viņš ir to... Izcīnīja brīnišķīgas cīņas, viņš vienmēr uzvarēja. Un te, pat dziesmas atcerēja par viņu, kad, tad, kad Dāvidam pa vienu roku krīt 1000, pa otru roku 10 000. Tad viņš bija, nu, it kā tā ārē var likties, viņš ir droši drosmīgs, viņš ir ārkārtīgi tāds cilvēks, ja? Bet faktiski viņš savā būtībā visu laiku meklēja Dievu. Viņš meklēja palīdzību pie Dievu, savās lūkšanās, un šāds viņa lūkšanas. Manas acis raugās uz to kungu vienmēr, jo viņš manu kā izvelk no tīkla režģiem. Pievērsies man, un esi žēlīgs, jo es esmu vientulis un lielās bēdās. Vai mums nav tādu pašu sajūtu kā Dāvidam tagad? Mums nav tā kādreiz, es lasīšu, jo domāju, bet mums ir tāda notikuma, vai ne, dzīvē? Ka tu jūties vientulis, ka viens pats tu esi ar savām bēdām, vai ne? Un viņš tieši tā patās, viņš bija ķēniņš. Viņam piederēja, nezin, kādas pilis un templi un zirgi un, nu, viņš bija ķēniņš, viņam viss piederēja. Viņš valdīja par visu, bet viņš jūtās tieši tāpatās kā tu. Ko viņš saka? Bailība pārņem manu sirdi. Izved mani no manām bēdām. Es gribu teikt, šis te psalms, tas var palīdzēt tev lūgt, ja tev nav vārdu. Un tu piekrīti šiem, tad tev ir tāds pašs sajūts, kā Dāvidam. Tu vari izmantot lūkšanu šos te pantus. Ja? Bailība pārņem manu sirdi, izved mani no manām bēdām, uzlūko manu postu un manas mokas un piedod visus manus grēkus. Un tad, kad viņš šo pasaka, viņš saka, apskati manus ienaidniekus, cik viņu daudz un ar kādu nekautīgu nikumu viņi mani ienīst. Pasargi manu dvēseli un izglāb mani, nepamet mani kaunā, jo uz tevi es paļaujos. Sirds skaidrība un taisnība, lai mani sargā, jo es gaidu uz tevi, ak kungs. Ak, Dievs, atsabini, tad Izrēlu vai no tevi, vai no, tu vari tiešām Latviju, no visām viņa bēdām. Tad šis varētu būt, šis te psalms varētu būt arī tavs lūkšanu pants, bet es gribu tev pievērst vienu uzmanību, vienu lietu. Viņš te pasaka, viņš it kā runā, ka viņš ir bailīgs, ka viņam ir baili, ka viņam ir grūtības, un viņš it kā, nu, jo viņš saprot, ka bailes ir ticības, kas saka, mīnuszīme ticībai, ja? Tad viņam ir kaut kāds moments, bet viņš ir pazaudējis ticību Dievam. Viņš to uzskata, varbūt tā kā, es pat varu teikt, viņš to tūt vārdu, ka piedod manas grēkus. Tas ir kā grēks, bet viņš jau varbūt pats sev to piedēvējis, ja? Viņš tika, piedod man mans grēks, un tālāk viņš tika, palīdz man cīnīties ar šiem ienaidniekiem. Tas ir būt kaut kādas problēmas tavā dzīvē. Da visāds, viss šīs lietas, kas tev grib iznīcināt, tas viss ir tavu ienaidnieku, tie visi ir ienaidnieki. Viņš tika, un tālāk viņš saka, palīdz man, vai ne? Un viņš tika, pasargā manu dvēseli un izglāb mani, nepamirt mani kaunā. Uz tevi es paļaujos. Šis brīnišķīgs teikums.
Nepamet man kaunā, nepamet man tajā situācijā, ja? Neļauj, lai pa mani pasmējās, vai ne? Tāpēc, ka es uz tevi paļaujos, uz tevi vienīgo es paļaujos, ja? Un tad šie tādi psalmi vispār ir tāda lieta, ka tu var ļoti labi atrast savu lūkšanu, tā kā pamatu tādu. Tev nav, tu neprot tā kā lūk kaut kas, palas psalmus un tu paprasti svētām, kad palīdzi man svētās, kas iedod man manās lūpās lūkšanu. Tu palasīsi psalmus un tu atradīsi to, kas būs ļoti tu tavai sirdī tieši tajā brīdī. Un tas būs dzīves Dievs, kas tev palīdzēs, jo svētās, ja es runāts ar Bībeli. Ja? Tu varēsi atrast šo lūkšanu, varbūt vienkārši sapratīsi, kas jādara. Ja? Ja tu palasīsi gudrības vārdu, Salamana gudrības, to šīs te Salamana teicienus dažādas, ja? Tur ir daudz gudrības vienkārši sadzīvē. Tu var dabūt arī. Ja? Bet tagad apskatāmies, tātad, tūlīt vēl un pateikšu. Par to, kas attālina no tā kunga. Tas ir Jesajas 59. Nodaļā. Mēs tā kā lūdzam Dievu, mēs tā kā nesadzirdam, ja, un tā kā Kenneths Hagins, viņš lūdz, viņam beigās viņam sanāca dusmas, viņam sanāca uz Dievu, ja. Un man arī bijuši cilvēki, kas daudz gadus un bijuši blakām, beigās viņi saka, es esmu vīlies Dievā. Tas ir, sapratīs, jautājums ir tāds, ka Dievs ir tevi vīlies. Dievs kāds ir tāds paliek, ja pie citiem cilvēkiem notiek brīnumi, tad viņam nav mīlulīši, viņam nav izreda tādā veidā. Viņš visiem dod vienādi jautājums, kā, cik tie cilvēki cenšās paši, ja? Nu, to saņemt un izprast Dievu un tuvoties viņam. Ja? Tad šo ticību, lai pieaudzētu. Te ir teikts tā, 59. Jesais. Redzi, tā kunga roka nebūt nav par īsu, lai tā nevarētu palīdzēt, un viņa auss nav tā aizskritusi, ka nevarētu dzirdēt. Tā ir patiesība, ja? Tad šo pantu stāvot, tad es vienmēr varu lūgt Dievam palīdzību. Viņa nav par īsu šī roka, lai man palīdzēt. Nu, kur tas Dievs kaut kur augšā? Viņš saka, nē, nav tā. Bet jūsu pārkāpumi jūs attālina no jūsu Dieva, un jūsu grēki apslēp viņu vaigu no jums, ka viņš neklausās uz jums, jo jūsu rokas ir aptrēpītas ar asenīm, un jūsu pirksti ir pilni noziegumu. Jūsu lūpas runā mēlus, un jūsu mēle pauž netaisnību. Neviens nemeklē taisnību, neviens negriežas pie tiesas pēc patiesības, bet balstās uz tukšiem niekiem un runā mēlus. Tie staigā ir kā grūti ar ļaunumu un dzemdē postu. Te izperē čūska olas un auž zirnekļu tīklus, kas ēd šādu olu, tam jāmirst. Un tā tālāk. Un te mēs varētu teikt, kā tas ir, kāpēc Dievs ir no manas novērsies? Dievs nav novērsies. Es jau aizēju projām. Ja pirmkārt, te tā kā nav pateikts tas, ja, bet ja cilvēks runā melus, ja cilvēks melva, bišķiņ, vairāk, mazāk, Ko tas nozīmē? Tu atver vienkārši, tu atver vārtus pavisam citam kungam. Tu vispār, tu aizgriezies prom no Dieva. Kāpēc? Jo viņš ir patiesības Dievs. A, tu sāc melot. Viņš negārši, jo tu, ja tu melo, nu viņš nevar tev nekā uzticēties. Tu arī tagad man vajag tev palīdzēt. Varbūt tu melo. Man ir ļoti grūti. Varbūt tu melo. Nu tā. Jo tu jau melo savā dzīvē, ja? Tad pirmām kārtām, Tev jānožēlo tas, ka tu melo. Tāpēc, ka tu atklot meli. Kas ir melu tēvs? Velns. Tad tu biji no Dieva aizgriezies prom. Nevis Dievs no tevis, bet tu no Dieva. Tāpēc, ka tu melo. Es neko daudz nemelu. Es tur bišķiņ. Tur bišķiņ tā. Ja? Nevajag arī bišķiņ. Mainies tev. To, ka ja tas tev tavā dzīvē gadās, cīnies ar to, Pasaka, svētais gars palīdz iztīrīt manu muti. Mēs pat runājam vakar kūdīgi arī. Palīdz man svētais gars mainīt man, mainīties. Es savā laikā es arī mainījos. Man arī bija, es sāku vaktēt, kad tikai, zini kā, tu esi pieredzis, tev ir paradums. Drusiņ kaut kur, kaut ko, nu tā, pamelot. Un tev liekas, es nekas, varbūt tas ir joks, un tad es vēl teiktu tā vecākajā. Nevajag mācīt bērniem, tā kā, nu, tā kā joki. Vajag joki un runāt nepatiesību.
Zini, vienu dienu tie joki atnāks atpakaļ pie tevis. Un tie nebūs vairs joki, tie būs reāli meli. Vēl jau bērns redz, ka tu melo, ka tu runā vienu, pēc tam dar citu. Viņš ar to pašu darīs. Tāpēc, kad, nu kā, tu to dari, kāpēc viņš to nedarītu? Meli tā ir viena, tas ir pagrieziens uz eili, meli. Un tad tavs lūkšanas nebūs uzklausīts. Kāpēc? Tāpēc, ka tu vispār, tu esi pats sevi pakļaus citam dievam. Nevis patiesības dievam, atceries, ka Jēzus ir patiesība, ja? Tas ir patiesības dievs. Un melu tēvs ir velns, un tad tu izvēlies. Tu būsi ar patiesības dievu vai ar velnu. Ko nozīmē melot? Tu pakļaujies velnam, jo viņš caur tev muti melo tagad. Ja? Tu viņam, tā kā šeit, tā kā viņi tur, velns ar Heigen tur teica, tu melo, viņš tur ir, tu melo. Viņš saka, nē, es nemelo. Ja? Tad, nu, viņš bija saņēmis no dievu, ka viņš, kā, kas tur slēpēs par gudrību iekšā apakšā, ja? Tajā visā tajā ticības lietā. Bet mēs bieži vien daļ kaut kādiem sīkumiem vienkārši melojam. Mīļā mieru labad. Varbūt, ka vajag karu vienreiz uztaisīt, lai tad būtu īsts miers atnāks, saprotiet, tāds īsts miers atnāk. Vajag iziet tam cauri, saņemt dūšu, bet es nemelošu vairāk. Jo Dieva vaiks var vienkārši, tas ir likums, viņš pagriežās projām. Nu, ja tu man negribi, viņš es tev neuzspiedīšu. Tu gribi melot, tu gribi būt ar velnu kopā, nu es ar velnu kopā. A tu gribi būt ar velnu kopā, un tāds gudrs, tāds viltnieks tā uz visām pusēm. Tāds ģelavojs, tāds ar vieniem, ar otriem labu, un tā pa vidu, visu savienot, tā nesanāks. Tāpēc mēs esam arī Dāvids, viņš teica, piedod manas grēkus. Bet šī rakstiet parāda, kas mūs attālina no viņa. Nevis Dievs griežās prom, bet mēs jau paši aizējām projām, saproti? Un tad mēs brīnamies, kad nenotika, ko es vakar lūdzu, bet tu vakar lūdzu, un tu link pēc 5 minūtēm sameloja, runāja par telefonu, pateica kaut ko ne to. Ja? Un viss, nu, un viss, tu pats izslēdz ārā šito darīšanu visu. Ja? Tu pats apstādināji savus lūkšanas rezultātus. Bet tu ar to var tik galā. Dievs tev palīdzēs, svētais gars tev palīdzēs nemelot, tas ir reāli. Es vakar kūtīgā stāstīju, kā viņš man tīrīja muti no šitiem vārdiem vēlns par āvas ārpats. Es par katru vārdu galā tur runāju. Es pat nebiju ievērojis normāli zolītas sievieti, ka šitā varēja runāt. Kā tas izklausījās no malas? Bet es biju tādā vidē, kur visi tā runāja. Un visiem likās normāli laikam, nu tas par to nejūtu. Tad, kad es teicu Dievam, ka es satikos ar Dievu, ka es teicu, svētais gars, maini mani, es gribu mainīties, es gribu būt cilvēks, ka tu var izmantot, es gribu būt cilvēks tāds, kas dzird tavu balsi, es arī gribu tur kā tie tur lūgt par citiem un palīdzēt, es gribu būt tevs izmantot. Un tas svētais gars, tu gribi būt mans izmantot, sāksim ar to, kas tev mutē. A, kas tev mutē, tas tev sirdī. Ja? Jo nu mutis pārmanies, muti runā. Tu gribi zināt, kas tev sirdī? Dusmās paklausies sev, palūdzu tev ierakst. Pasaki, lai kāds uzliek telefonu un pēc tam sadusmo tev kārtīgi. Tad tu redzēsi, kas tev sirdī ir. Gribu redzēt? Un tu izmēģi. Un es tev pateikšu tā, šodien runāju šo. Un nesaki ne pieci. Ka šodien pat jau tev pārbauda var atnākt. Un tad tev svētais, kas rādīs, kas tavā sirdī. Nu, kā arā visi. Bet tu var teikt, tas, ka tev tas notiek, nu tas nav tik šausmīgi. Šausmīgi ir tas, ka tu necīnies ar to. Tas ir šausmīgi. Tāpēc, kad Dievs mūs iemīl tādus, kādu mēs esam, bet mums ir jāpaliek citādākiem. Ar katru dienu ir jāmainās. Un no tā, nu, tu esi palicis kaut kādā labākā stāvoklī, nu, tev ārēji kaut ko neredz, kaut ko, nu, ja tu esi kāds 10 gadus kopā ar Dievu vārdu, tu zini, kas ir pareizi, kas ir nepareizi, nu, tu tā ārēji uzvedies tā, bet... Tur iekšā jau sēž kaut kas, ja? A svētais gars tev grib palīdzēt, ja viņš tev grib vairāk, viņš tev grib izgaismot. Viņš tev grib palīdzēt, ja? Tad šīs te lietas, mēs varam atteikties no tām lietām. Kā? Arī ar lūkšanu. Dievu, tieši tāpat, kas Dāvis lūdz Dievs, es esmu tāds un tāds, man ir problēma. Izgaismo man, palīdz man, un viņš tev palīdzēs. Es ticu, ka tu esi Dievs, kas palīdz. Es tagad tev lūdzu, un es saņemu. Es ticu, jautājums, vai tu tici, vai tu vari noticēt šī Dievkama laikā, ka viņš palīdz? Es tev speciāli nolasīju šo te liecību. Viņš palīdz tagad. Viņš palīdz tagad. Paskatāmies tagad Marka, ko es biju atvērus, man aizvērās, un šit
Marka, tā bija nevis 11, bet kaut kāda cita nodaļa blakā. Marka, evaņģēlijas. Pateikšu tūlīt. 10. nodaļa. Un tur ir Jēzus satiek šo te puisi, kas ir ticīgs. Tas ir ticīgs. Un bagāts vīrs viņš bija, 17. pants, 10-17. Viņš ir bagāts vīrs. Tad, un kad viņš, tātad Jēzus, bija izgājis uz ceļa, uz ceļu, tad kāds pieskrēja un ceļos nometies, viņu lūdza. Labais mācītāj. Un šis ir tāds piemērs, kā var tev svētais gads kaut ko atbildēt tādu reizēm, ja kur tu nemaz tā kā negaidi. Jo tev ir kaut kāda reliģiosa priekšstats par to, bet tu daudz ies pakaļ Jēzum, daudz nu, runāsies ar viņu. Tu pēkšņi var sadzirdēt konkrētu patiesības balsi, un reizēm tā būs tāda, kas tev varbūt arī nepatiks. Nu, paldies Dievam, ka tu dzirdēsi tikai tu to, pat citi tu nedzirdēsi. Tad viņš lūdza, labais mācītāji, ko man būs darīt, lai iemantotu mūžīgo dzīvību? Bet Jēzus uz to sacīja, kāpēc tu mani sauc labu? Neviens nav labs kā vienīgi Dievs. Tu baušļus zini, tev nebūs nokaut, tev nebūs laulība pārkāpt, tev nebūs zakt, tev nebūs dot nepatiesu liecību. Nelaupi, godā sev tēvu un māti. Bet tas viņam teica. Mācieties šo visu, es esmu turējis kopš savas jaunības. Bet Jēzus viņam, viņu uzlūkodams iemīlēja viņu un sacīja, vienas lietas tev trūkst. Ej un pārdod visu, kas tev ir, un dod nabagiem, tad tev būs manta debesīs. Ņem krustu un seko man. Tad jauneklis, zināt, kas ir jādara? Un Jēzus beigās viņam atbild, tev ir pilns rokas ar visu kaut ko, ar visādām lietām tev ir pilns rokas, bet tev trūks tikai viena. Paņem to krustu. A krustu nevar paņemt, tev pilns rokas ar kaut ko citu. Tev jāpaņem krustus rokās. Un tam ir jābūt tavam galvenajam, tā kā galvenam ierocim, galvenam darbarīkam krustām. Krusts, kas notiek pie krusta? Tas nozīmē, ka cilvēks, kas domā par krustu, viņš uzticās tieši tam, ko Kristus ir izdarījis. Tāpat kā Dāvids, viņš dara darbus, viņš valda pār pasauli, pār savu zemi, viņš karo, viņš uzvar, viņš tur iegūst mantas, viņš valda pār tautu, viņš ceļ tempļus, bet viņš visā tajā, ko viņš dara, viņš neusticas, viņš saka, jo iznāca te tā, patreiz iznāca aptuveni tā, atnāk pie Jēzus cilvēks un saka tā, ko man izdarīt uz šīs zemes, lai es tiktu, lai es būtu kopā ar tevi, un Jēzus viņam atbildīt kā, tu var būt ar mani jau šeit kopā uz zemes, tikai paņem krustu rokās. Tu visas tās lietas darīsi, tikai padari savā dzīvē to krustu par galveno. Un tavā dzīvē daudzas lietas savādāk notiks. Ja tu par tām lietām lūksi mani, es tev palīdzēšu laukus apstrādāt, es tev palīdzēšu darbus darīt, es tev palīdzēšu klientus dabūt, es tev palīdzēšu būt par labāko pārdevēju, es tev palīdzēšu dabūt šos te nekustamos īpašumus, ja? Un arī kam pārdot viņus. Es tev palīdzēšu, bet vai es esmu tās kungs, vai tas krusts patiešām ir tavās abās rokās? Vai patiešām tas tā ir? Vai patiešām tu man uzticies, ka es varu tev palīdzēt? Ja? Dāvids saka, viņš ir lielais ienaidnieku uzvarētājs, un tauta apkārt visi domā, ka viņš ir stiprs, un viņa roka ir varena, un viņš ir gudrs, un viņš ir izveicīgs, un viņš ir saviem karaspēkiem iegūst, bet viņš ir saļims Dieva priekšā pirms kaujas. Un saka, Dievs, es baili man ir, es jūtos pilnīgi viens, man vajag padomu, man vajag palīdzību, es nevaru. Es zinu, ka to es žāstīgi, jā, es grēku, jā, es esmu tāds, piedod man, bet es zinu, ka neviens viss man nevar palīdzēt, ka tikai tu. Un tu jau tā man esi daudz, ko Dievs avansā. Viņš to saprot. Un es tev gribu teikt, ka šodien Dievs to paši no mums sagaida. Tas nenozīmē, ka tu atstāsi visus savus darbus, visu kaut kādas lietas, bet visā, ko mēs darām, paļauties viņu, lūgt.
Jo lūkšana pati savā spēkā daudz ko izdara. Tad mēs esam, ka Kenneth Hagin, viņa pati, ne jau Hagenam, bija, viņš var arī lūgt, var arī tā lūgt. Nu, atved man dakteri, atved man to, izdara man šito. Tas arī notiks, ja tu ticies, ka Dievs to visu var izdarīt tev. Bet Kenneth Hagins bija radikāls. Viņš pateica, es gribu dziedināšanu sev. Es ticu tam vārdam, es ticu, viņš vēl, un paskatās, viņam vēl bija cīņa ar sātam. Tas neatnāca tā uzreizi. Viņam bija kāds, kas viņu apmeloja melošanā. Un viņam bija jāaizstāvās, nē, tā ir patiesība, ko es runāju. Un viņš aizstāvēja šo patiesību, ja? Un tad, iedomājies, kad tas cilvēks paralizēts, ja? Un pēkšņi viņš sāk staigāt. Tas ir kaut kas vienreizējs, ne? Bet tad ticība ir tā, kad, un kad tu lūkšanā izmanto šo ticību, ka to, ko tu lūksi, to tu saņemsi. Tici uz to kungu. Tāpēc mēs lasīties, tici uz to kungu. Tici uz viņu, tur bija teikts. Tie 11. nodaļa Marko, ja? Pirmais bija sākums, bija 22. pantiņā. Ticiet uz Dievu. Ticiet uz Dievu. Ka viņš var. Ka viņš jau ir izdarījis. Faktiski, savu Kristu jau ir izdarīts viss. Viņš ir izdarījis jau. Viņš jau ir to izdarījis. Bet mums ir grūti noticēt, tāpēc, ka visi notikumi, tāpēc, ka mums ir tā, ka viņam šīs tās kājas paraugā man nav vēl. Nav kārtībā, nav. Nu, Dievs nav izdarījis. Ja? A Dievs ir vienāk, pat ja tu nejūties, es izdarīšu to. Ja? Halleluja, slava Tev, Kungs. Sarabo sadabe, ka šis ir tīdabā sitī. Es gribētu šodien, ka mēs varbūt lūdzam vairāk. Ka mēs šodien tagad mēs šajā ticībā, tu tici, ka tu lūdz un ka tu saņem. Arī tic, kas vēl tic. Ka tu lūdz un ka tu saņem. Tur ir tas moments, kad šodien, es šodien vienkārši iesaku paņemt lūkšanā to krustu savās rokās. Šiek paņem krustu un neimant pakaļ. Saka, paņem krustu, atceries, kas bija uz krusta, un paskaties, ko vārds, ko Jēzus vārds apsola. Saka, bet es, viņš ir miris, lai mēs dzīvot. Viņš mums ir devs svēto garu, lai mums būtu citādāk. Viņš ir devs mums šo gudro cilvēku mūsu iekšienē, ar ko mums ir ko parunāt, kā mēs sakām reizēm, saprot, ja? Pačuksties reizēm ar viņu. Viņš ir tevi, viņš nav tev atstājis. Slava Tev, Rasidebe, ka šis ir Tī. Cik šeit ir cilvēki, kam kaut kas ir veselība, kas gribētu, lai lūgtu pa veselību? Kaut kas ir, ja? Sarabo sidebe, ka šis ir Tī, dabo sidebe, satai. Halleluja. Mēs lūgsim par veselību, par dziedināšanu, jo dziedināšana ir tagad. Viņa vispār ir jau, bet mēs nevaram noticēt. Mums ir tādas pašas cīņas, kā Heigenam. Ka diez vai. Diez vai. Es vēl nejūtos tā, ja? Bet viņam atnāca šī dziedināšanas tās sajūtas, atnāca tad, ka viņš bija izcīnījies ar vēlnu, ka viņš palika pie tā, jā, es nejūtu, jā, es par... Bet es, kā viņš šeit vēlnam, es neteicu, ka es jūtu. Es ticu, ka es saņemu. Es ticu, ka es tagad saņēmu. Ja? Tagad varbūt tev ir patreiz, ir, no, tu esi tagad šeit zālē, un tu esi šeit citi cilvēki, un visi, bet es tev ieteiktu par šīm lietām nopietni parunāt mājās, nokrist ceļos, un parunāt ar Dievu par šiem jautājumiem. Atsevišķi, atrod Dievu no mājās kādu vietu, atrod citu vietu. Un parunāt, Dievs, kā tu to domā? Bet kā tad ar manām lietām? Kā tad ar mani? Kā tad ar manām problēmām? Bet tās pat tiešām ir uz krusta. Man arī vajag dziedināšanu. Bet tad mana dziedināšana arī tur ir. Ja? Vai kaut kādas citas lietas vai problēmas. Tāpēc mēs zinām, kad mūsu laikā, kad cilvēki sāka mirties kurnēšanas, kad viņš kurnē uz Dievu. Viņš kurnē uz Dievu sūtni, uz mūsu kurnē. Kad viņi sāka kurnēt, viņi sāka mirt. Un tad kāds bija risinājums? Tad Dievs deva gudrību pie koka piekarināt to čūsku, ja? To vara čūsku.
tā čūska karājās. Visiem bija jāskatās uz vara čūsku. Un visi, kas skaties uz vara čūsku, visi dziedinās. Jēzus saka, paņem krustu un seko man. Tas nozīmē, ej ar mani kopā. Ja? Viņš ticēja Dievam. Viņš ticēja Dievam tā, ka viņš droši, viņš saprata, ka sāpes būs šausmīgs. Viņš vienīgi ticēja Dievam tam, tajā, ka Dievs viņu trešā dienā cels augšā. Viņš ticēja Tēvam, ka Tēvs viņu nepametīs tur uz tā krusta. Ka viņš nepaliks tur un nesapūs un nebūs tā. Viņš, Dievs viņu dziedinās, Tēvs viņu neatstās tur. Ja? Lūkšana. Lūkšana pati savā spēkā dar lietas. Es gribētu kaut kādu liecību dzirdēt, kam ir bijusi lūkšana, kas ir kaut ko saņēmis. Tagad, agrāk, kam ir gribēšana pateikt kaut ko? Neviens neko negrib liecināt. Bet tas ir Dieva spēks, tas nav tavs, ko tu esi saņēmis. Tas pieder Dievam. Tad es liecināšu. Sanīt varbūt lieciniec, kad man pagājušā gadā, kad man te bija tam kājām, te bija te problēmas arī man, patiesībā man iepriekš tam jau, man bija kaut kāds problēmas, ik pa laikam ar muguru un arī ar ceļiem, ar kājām. Un zini, ka Dievs te vienmēr sūta kaut kādu saprašanu. Un, bet es tā kā, es sāku atcerēties tādu bija tādu kalpotāju, Hunteri. Viņa lika rokas uz gurniem, lika tā rokas izstiept, jo daudz kas notiek mūsu, nu, tajā mugurkaulā. Un ja mēs esam nepareizi kaut kādā veidā kaut kā bijuši, mums mugurkauls nesakārtojas, mēs maz vingrojam, maz kustamies, maz staipamies un mums viss tur sejiet grīstē. Un vienkārši, dažkārt vienkārši, kā saka, velna spēki kaut ko aizstājas ar ciet, un tu esi ļoti slikti jūties. Un bieži vien tev sāp celis vai pat potīte, ne tāpēc, ka tā potīte, bet tāpēc, ka mugurkaulā kaut kas notiek. Kaut kas nav pareizi. Tev, kā saka, šie garīgie spēki ir iedevuši pa muguru, ir bijuši kaut kā cīņas, bet tu pat neesi manējis to, jā? Un man sāpēja šīs kājas, man bija ļoti nu, smagi, tieši krustos bija. Jo kādreiz es biju smagi ņēmusies ar tām visām, zini, kā jaunībā liekas, visi darbi jāpadara, un arī bija garās dobes, garās vagas bija jāravē, un jārok, un siltumnīcas, un nezinu, kas tie viss bija jādara. Šodien es domāju, ka arī daudz lietas nebija tā vērts, ko es darīju, ja? Bet to es saprotu šodien. Bet man no tā laika tā mugura sāpēja. Un ik pa laikam. Un godīgi sakot, kopš tā pagājušā gada, kad es tā ļoti aktīvi savu ticību audzināju tieši uz to dziedināšanas to pamatu, tad mēs saņēmu, nu, es, kas saka, kā saņēmu? Nu, es skatījos tos ierakstus, un tad tur ir vēl tagad ir viens tāds vīrs Ukrainā, kur bieži rāk kristīgajā televīzijā, kurš arī viņš izmanto šīs te lūkšanas to formu un arī roku uzlikšanas formu. Un viņš nekārši zina, ka Dievs izmanto to. Jo Dievs ir teicis, uzlieciet rokas slimiem, viņi tarps dziedināt. Un tur tā lieta nav nekāda sarežģīta. Ja tu tici tam, ka Dievs tagad dziedina, ja, tad vienkārši tu uzliec rokas, tur arī pats uzliek. Tiksim, man reizēm ir tad, ka es reizēm pati uzliek. Tu uzliec rokas uz iegurni. Tiksim, tev kaut kas apakšdaļā uz iegurni, abas rokas aptuveni šādi. Lai tavs, nu, plauksas ir uz tur. Un tu pasaki Jēzus Kristus vārdā. Es pavēlu ieguriņu kaulām, nosāties savā vietā. Es ticu, ka Dievs man ir dziedinājis krustā jau. Un tagad es, ja tur kaut kas noticies, es pavēlu nosāties savā vietā. Es esmu revanšists, es neādošu vēlnam to savu veselību, es neādošu. Es neļaušu viņam sāpināt man visu laiku. Jēzus krustā ir izciets visu. Nu, man ir reizina tā, ka es te bišķi tikai pastāvu, jāpalaišu savas ķermenis ir bišķi brīvībā tā. Jāpadomā par to, ne jau stundām. Un tu zini, pēc brītīm tu jūties, ka tu vispār, tu redzies, ka tu nekā vairs nesāp. Ja? Un senīt ir tas toreiz bija tā. Tu var liecināt, ja? Atnāc pastāst, ka tev arī bija. Viņa atbrāca pie manas, un es viņai stāstīju par tām lietām, viņš tagad man arī tur kājā kaut kas skaišu. Un mēs vienkārši, nu, izmēģināšu. Man pēc dzemdībām, pēc Annemarijas dzemdībām kaut kas ar muguru notika, un man bija tā, ka man vienmēr parasti krampas rauk, kad es biju stāvokli kreisē kājai, bet tad, kad Annemarija piedzīme, tad man tā kāja bija tāda smaga un jau tā, kas sacīts, rauk krampas arī tad.
un mugurē stīvums, ļoti liels stīvums bija tā, kad es no gultas īstenībā nevarēju piecelties, es īstenībā izripoju no gultas ārā, bet tas ir ļoti sāpīgi un bērnu pārtinot, ja noliecos, tad es nevarēju pēc tam atliekties atpakaļ, tad Viktors man taisīja speciāli augsts galds, lai man nebūtu tā jānoliecas, vispār sāpīgi ļoti ilgstoši tas. Un tad es aizbraucu pie mācītājs, jā, un lūdzam Dievu, un izjūtas nekādas, praktiski pilnīgi īstenībā neko nejūt, es tikai sapratu to, kad tad, kad man bija jāiet mājās uz mikroautobus, man bija jāiet, es sapratu, kad es ļoti viegli eju, un ka man tāda sajūta, tā kā man tā kreisā kāja bijusi īsāk, un ka šobrīd es eju, tā kā kāja būtu izaugusi, un es eju uz abām kājām. Un nesāpēju vairs ne muguru, nākušā diena, ne kāja, nekas vairāk. Tā ir patiesība, ja? Tāpēc es šodien nedroši aplaudēt, tur ir aplaudēt, arī malacis, jā, tur ir, tāpēc, ka Dievs dziedina, ja? Viņš patiešām dziedina, mums ir dažādas kaut kādas lietas, man atrod ir tādas lietas, par kurām es lūdzu, ka man vajag dziedināšanu arī. Ir kaut kāds, ka tur tā kā nevar noticēt, un vēlas tev visu kaut ko stāsta. Un es gribu teikt, ņemot vērā to, ko mēs šodien dzirdējām. Ja tev ir kaut kāds tagad šīs te problēmas, nāc laukā tagad. Es gribētu, lai tagad slavētājs sāk slavēt Dievu. Kāpēc? Kāpēc vajadzīgi pielūksme? Kāpēc vajadzīgi, lai tu atnāktu šeit un pielūk, lai tu atnāktu šeit un tu dziedātu līdz šīs dziesmas? Kāpēc vajadzīgi, lai tu lūktu līdzi, ja? Tāpēc, kad lūkšana ir tāpat pielūksme faktiski, ja? Un Dievs meklē pielūdzējus, viņš meklē pielūdzējus. Viņš meklē pielūdzējus. Tagad es gribētu, lai Oskars vēl pasaka to, ko tu man teici. Arī par lūkšanu. Mēs to priekš lūksim par šī kopēs lūkšanas, pēc tam par individuālu. Tieši tā, ka Dieva vārds māca mūs lūgt vairāk un iestāties, un man patikās, es jau teicu, Neckēmijas grāmata arī ir rakstīts, kad šis te, mēs varam atvērt Neckēmijas grāmatu pirmo nodaļu, un tur ir no kaut kāda, ka šis Neckēmija, viņam iesāpējās sirds par šo te Jeruzālēmu, ne? Un dabūtās arī mums jābūt arī iekšēji, nu, ko mācītāji runāja šodien, ne? Ka mums arī jābūt ir šī sāpeja, ne? Ka mēs gribam sastapt to kungu, ne? Ka mēs gribam redzēt Dievu, ka mēs gribam redzēt, atjaunināt sevi iekšēji, varbūt šos mūrus kaut kāds, varbūt par šo ticību, ne? Lai mūsos būtu šis spēks. Un šis spēks atnāca viņa pēc tam tālāk tas notikās, ne? Viņa jau atnāca šī vienotība. Tā kā viņa cēla šos mūrus, viņos bija šī vienotība, viņā bija jau šis spēks, ne? Ka viņi varēja uzvarēt, ne? Viņiem tur viss kaut kas vēlns, tur mācās viss kaut kas arī viņiem notika, bet viņiem bija šī vienotība. Un tāpēc arī draudzē mums ir šis spēks, ja mēs vienotība nākam šeit kopā lūdzam, ka mēs saistām, ka mēs atraisam, ne? Kad mēs, kā teikt, izārdam visu to, ko vēlns grib darīt mūsu dzīvēs, ne? Ka viņš varbūt, nu, tur pieskarās ar kājām vai, nu, dziedināšanu, jo mums ir jāsaist šis vēlns. Tāpēc arī šis vīrs Neckēmija, viņš arī te nāktas priekšā teikt, piektajā pantiņā, cenā ceturtajā, kad es dzirdēju jūs šos vārdus, es sēdēju un raudāju un sēroju, vairākas dienas arī nemetējos gavēt un griezties ar savām lūkšanām pie debesu Dieva. Jo viņš griezās ar šo lūkšanu pie Dieva. Un te tālāk teikts ir piektajā pantiņā, un es sacīju, jo kungs debesu Dievs, lielais un bijājamais Dievs, kas sargā derību, parād žēlastību tiem, kuri mīl tevi, un pilda tavas pavēles, lai tava aus kļūst uzmanīga un tavas acis atvērtas, lai dzirdētu savu kalpa lūkšanu. Ar kādu es tagad griežos pie tevis dienu un nakti par Izraēlu bērniem taviem kalpiem, izsūdzēdams Izraēlu grēku, bērnu grēkus, ko mēs esam grēkojuši pret tevi. Ar es un mana tēva dzimtas mēs esam grēkojuši. Mēs esam rīkojuši ļoti nekrietni pret tevi, jo neesam turējuši tavas pavēles. Likumus un tiesas, ko tu esi pavēlējis savu kalpam Mozum. Atceries jau vārdu, ko tu pavēlējis savam kalpam Mozum sacīdams. Ja jūs kļūsit neusticīgi, es jūs izkaisīšu starp tautām. Bet ja jūs atgriezīties pie manis un turēsit manas pavēlēs un izpildīsiet tās, tev
tad kaut arī no jūsu vidus izdzītie būtu debesu galā, tomēr es viņus sapulcināšu no turienes un atvedīšu viņus uz to vietu, ko es esmu izvēlējies, lai tur liktu dzīvot savam vārdam. Tie taču ir tavi kalpi un tava tauta, kuru tu esi atbrīvojis ar savu lielo spēku un stipro roku. A kungs, jau tava auss kļūst uzmanīga un tava kalpa lūkšana, kam ir prieks bīties tava vārda, dod jau panākumus tavam kalpam šodien piešķir viņam labvēlību tā vīra priekšā. Jo viņam bija vienkārši lūksni, viņš nāca Dievu priekšā, viņš zemojās Dievu priekšā, to, ka mācītāji runā, un kaut kas pēc tam notikās. Un tā, ka mēs palasam tālāk šo otrā nodaļā, kur ir teikts, ka viņš bija parasts cilvēks, kas ķēniņam padeva šo krūzi ar vīnu, un viņš vienkārši kalpoja pie ķēniņa. Un ķēniņš ieraudzīja šo cilvēku, bet Dievs vispirms pieskārās šim ķēniņam. Dievs pieskārās viņam, un caur šo ķēniņu kaut kas notikās. Ne? Un tāpēc viss sākās ar mūsu sirds lūkšanu. Un ne, tā kā, ja mūsos ir šī sirds lūkšana, ka mēs gribam vienoties, ka mēs gribam redzēt šo Dievu darbību, ka mēs gribam redzēt, ka Svētais Gars izlejās, viss atnāks uz mūsu sirds lūkšanu. Tavā dzīvē notiksies uz tavu lūkšanu. Ne? Jo viņš arī vienkārši lūdz. Viņam sāpēja sirds par šo Izraēlu. Tāpēc mums arī jāsāpa sirds par Dievu darbiem. Mums jāsāpa redzēt sirdī, ka mēs gribam ieraudzīt šo Dievu brīnumus. Dievu namā, lai atjaunojas cilvēku dzīves, lai cilvēki celties ārā no dubļiem, pacelties ārā vēl no kaut kādām grūtībām, ka ienāk viņos dziedināšana. Tāpēc mums ir jānāk Dievu priekš vienkārši jālūdz, lai Dievs spēks mūsos atraisās. Tev ļoti labs vārds bija. Ak, kungs, lai jau tava auss uzklausa, tava kalpa lūkšanu un tava kalpa lūkšanu, kuri ar prieku bijā tavu vārdu. Atkal bijā, tad bijis, tad ņem vērā, tad tas ir kaut kas galvenais, tā ir prioritāte. Tas nozīmē, lūk, to, ko Jēzus teica, paņem to krustu savās rokās. Ja? Tas, viņš nebija, principā, viņš iemīlē šo jaunekli. Ja? Viņš saka, es iemīlēju šo jaunekli, viņš gribēja tiktai mūžība, viņš gribēja tiktai mūžīgā dzīvībā. Un viņš meklē Jēzu, lai saprast, kā lai tur tiek iekšā. Bet Jēzus saka, tev viena lieta pietrūkst. Tu palaid vaļā to savu, to, ko tas, kas ir tavs, un ko tu un tu dar, un tu dar. Nāc man pakaļ bez neko tā, atdod to visu citiem, atdod citiem cilvēkiem. Un nāc man pakaļ tāds, kāds tu esi. Un tic uz to, un tu esi tāds vīrs, kas ir tavu ticība. Tu jau tik mūžībā, tu tiks mūžībā kopā ar mani, bet tev iet kopā ar mani. Tev jāprasa šīs lietas, man, ar mani kopā jāceļ tas nams. Ar mani kopā tev ir jātājas, darbs jāstrādā. Ar mani kopā tev bērni ir jāizaudzē. Tā tikai kaut kas pēc īstām būs. Ja? Šis ir tās lietas. Ja tad, kas bijājas, tas uzticas Dievam. Tā varētu mēs teikt. Ja? Bet viņš mīlēja šo jaunekli. Viņš nebija nekāds slikts jauneklis, viņš bija ļoti labs jauneklis. Un to nevarētu teikt, tas ir tikai viņš tā pateica. Viņš pateica vienkārši tāpēc, kad viņš tikai gribēja, lai šis jauneklis vairāk viņam iet pakaļ. Vairāk arī nekas nebija. Ja? Tā kā lūk tā. Nu? Samuels bija vienreiz pie manim vakarā, un viņš sāk raudāt, ka viņam sāpot vēders. Es teicu, nu iesauc ātrā palīdzēt, bet es teicu, nē, bērs, uzliksimies rokas, palūksim to Jēzu. Un kāds 10 minūtes mēs lūdzam ēles, es teicu, nu tu tici, ka tev nesāpes. Un pēc tam pārgāju. Un mazai Annei jārta, te viņu raud, nu kā, ja bērni visi ir niķīgi, es teicu, dvēsele mīr. Un es sāku lūgt mēles, un bērs nomierinājies, lūkšanām ir spērts. Lūdziet. Amen, un te pat tām lūkšanām mēlēs arī, ja vēl pulsā klāt, ja? Tas, tad to mēs mācīsimies, mēs paziņosim visiem tie, kas mācās to dienu, mēs šodien sarunāsim, kad mēs atgūsim to piekdienu iepriekšējā. Un tur būs šī runa, jā, par šiem kristības svēto gartu, tad runāšana mēlēs, ja? Arī, ja? Tad, kad runā mēlēs, tad tavs gars, kas ir tevi, tu viņam ļauj runāt. A viņš pazīst Dievu, a viņš zina, kā, viņš zina to vārdu no galvas, viņš zina, kā ar tēvu runāt. Tev nav jābaidās no tā, tas ir brīnišķīgi, ka tu runā mēlēs, un tā ir zīme tam, kad Dievs ir tevī, jo vēlns bieži atnāks pie tevis un pateiks, a tu esi viens, a tu esi atstāts, a tu viņš, Dievs par tevi ir aizmirs. Nu, ko tas Dievs tev izdarīja? Un tādā brīdī tev vajag palūkt mēlēs.
Dievs ir manī. Dievs ir manī, tāpēc tā zīme ir vajadzīga, lai tu varētu ieiet tajā stāvoklī, kad viņš ir manī un es viņā. Mēs vakar braucām mašīnā, aizvakar mēs te runājamies. Kas ir pirmkārt? Vai viņš ir manī, vai es viņā? Kā pa priekš notiek? Un mēs diezgan loģiski, tā kā teoriju pierādījām, ka vispirms viņš mūsos atnāk, tad, kad mēs pēc kristībām ceļamies augšā ārā no ūdens, mēs ievelkam elpu. Ar pirmo tu elpu sildzienu, Dievs ir tevī, kurš tev palīdz mainīties. Bet pēc tam atnāk moments, kad viņš grib runāt, kad viņš grib tev jāpalaiž, viņš ir vaļā, viņš grib runāt tavā dzīvē, viņš grib palīdzēt, viņš grib kopā ar tevi slavēt Dievu, viņš tev grib tavu sirdi iztīrīt, lai no sirds pārpilnības Dievs runā. Nevis tas, kas tev tur tas melnais viss ir iekšā. Tas arī vēl pagaidām būs. Tur būs tā cīņa arī tā viešanai, kas notiekās. Ja? Arī par to ir jālūdz, lai izmainās tevi viss. Ja? Bet šīs te, es tev gribētu, lai mēs saņemamies visi rokās. Saņemamies visi rokās. Pieciļamies augšā. Slavēti atnāk te. Panākat tuvāk kaut kā viens otram, ja padodamies rokās. Un pirmām kārtām mēs mēs lūksim iedod Ainītē arī roku. Lūksim cits par citu tagad. Iedod, nāc palīgi, lūgt, nāc šeit. Sarāvās sīdā bēkēšī. Lūdzam pirmam kārtam, mēs lūksim par savu zemi.